Re, viss ēters ir te! Bet, lai gan pret debesīm vērsti skatieni un fotoobjektīvi Jēkaba katedrāles tomā nav nekas neparasts, šodien tie pie torņa smailes kavējās daudz ilgāk nekā citkārt, jo zelta gailim bija uzradusies kompānija. Bariņš celtnieku, kas dievnama lepnumu sagatavoja nocelšanai. Līdz vasarai gailim jāatgūst savus mirdzums un spēja rādīt vēja virzienu, vairāk stāst Madara Līcīte. 86 metri, tik garši ceļš līdz Jēkava katedrāles torņa smailei un zeltītajam gailim. Putnesamība baznīcas tornī saskaņā ar kristiešu tradīcijām tiek skaidrot kā modrība un būšana nomodā par Kristu. Bet praktiski gaili tiek izmantoti kā vērāži, kas Rīgai kā ostas pilsētāji, kurā piestāja daudz burinieku, noteica dzīves ritmu. Šodien daļu ceļa pēc gaļa varēja mērot ar liftu, taču grūtākais kāpiens līdz zeltītajam putnam jāmēro kājām vēja brāzmās. Jēkaba katedrāle ir ne tikai viens no Rīgas simboliem, bet pirms reformācijas tā bijusi arī nozīmīga svētceļojuma vieta. Tie, kas nevarēja tikt uz svēto zemi, varēja aizvietot šo svētceļojumu ar braucienu uz Rīgu. Gailis torņa smailē ir jau vairākus simtus gadu, bet pirms 38 gadiem tika uzstādīts jauns 43 kg smags putns, kam tagad pienācis laiks uzspodrināt jaunu zeltījumu. Gaila lielākie ienaidnieki smailē ir vējš un putni. Putni mums ir nežēlīgi, putnu asie spārni, nevis spārni, bet nagi noskrāpē to visu nos, nekas nav palicis. Tas ir tas, ko mēs arī, kad dombaznīcas gali restaurējām, arī redzējām. Šajā gadījumā viss ir ļoti līdzīgi vējš un putni ir padarījuši savu. Vēl mirklis un gailis varēs lidot leju. Pēdējās minūtes torņa smailē. Putnes tiek sasaiņots un sapakots. Daļa no ceļa uz zemi jāmēro ar striķu palīdzību, daļa ar liftu. Pirms 38 gadiem gaļu uzstādīšanā piedalījās tolaik jaunais kultūras ministrijas darbinieks Juris Dambis. Arī šodien viņš bija klāt vēsturiskajā notikumā. Katram torņa smailes noslēgumam, gailim vai krustam, īpaši gaiļiem, kas mums ir tradīcija Latvijā, ir ievērojuma nozīmē. Katedrāle no jau gandrīz gadsimtu ir katoļu dievnams. Mēs dzīvojam interesantā laikā, un tie procesi, kas notiek ap katedrāli un katedrālē, viņi sasaucās ar tiem procesiem, kas notiek apkārtējā pasaulē. Torņa smailē ieguvas jaunu zeltījumu, gailis varētu atgriezties jau šā gada maijā. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.